on behalf of the EUD. I'm Patricia McKenna, I'm from Ireland and I'm President of the EUD. And we are very... Tātad Patricia McKenna no Īrijas, viņa ir Eiropas Savienības demokrātu šīs organizācijas prezidente, un tad sākumā daži vārdi par organizāciju, kas rīko šo konferenci. Okay. Now, I will say very little, but the EUD is a pan-European organisation. We're focusing on European democracy, and our session this afternoon is very much focused on the current crisis within the European Union, which is the euro. Tātad Eiropas Savienības demokrāti ir pan-Eiropas organizācija, visa Eiropas, un kas ļoti lielā mērā fokusē savu uzmanību tieši uz to, kā notiek demokrātija, Eiropā demokrātiskie procesi, kā attīstās, un šī brīdī arī kā attīstās krīze Eiropā, tā skaitā pirmām kārtām ar eiro valūtu saistībā. And we have member parties here from countries that are in the euro, like Ireland and others, Portugal, countries that are, then we have countries that are not in the euro, like Denmark and Sweden. So the issue itself, yes, and Latvia, of course, very important because this is a big issue for you. And from Ireland, like every other country that's in the euro, this is a crucial debate for those inside and outside. For those inside, we're facing major problems which ordinary people throughout Europe are paying the price for. And for countries outside, it's very important because any decision about membership has far-reaching consequences. And I will finish on that. Pārstāvēts dalību valstis, gan tās, kuras ir pārstāvēti, ir ieviesuši eiro, ir eirozonā, kā Īrija, vai, teiksim, Portugāla, un te pašā laikā valstis, protams, arī kuras nav, kā Dānija, un tā skaitā arī Latvija. Un tad gan šīs debats par to, kā tālāk attīstās eirozona, un arī tas praktiski, kā viņi attīstīsies, ļoti svarīgs gan valstīm, kuras ir iekšā, tāpēc, ka tas ir jautājums, kādu cenu viņi dabūs maksāt, gan arī tieši tā pašiem iemeslu dēļ arī tām valstīm, kuras nav iekšā eirozonā, jo tad arī jautājums, teiksim, vienkārši, ja mēs iestāsimies, tad kāds būs sekas. Un tad mēs šodien esam arī sapulcējušies, lai izmantojot mūsu ārzemju eksperti arī atbalstu un vairāk uzzināt par to procesiem, kas notiek, un arī par iespējamām sekām. From myself, that gathered to learn more about what's going on and consequences. And I'd just like to thank the people who will present here today. It's very important, and for many of us, we envy countries like Latvia, who still have control of their own economy, and we think this is a very important issue that needs to be debated right across the political spectrum of Europe. As I said, it's crucial for the future of each economy within the European Union, and many people inside the euro now envy those who either, when they had the possibility, like in Denmark or Sweden, decided in their wisdom not to join, and those that are being pressurized currently to join. For example, in Latvia, we also know that your neighbouring country, Estonia, was more or less pressurized to join at a time of crisis. And many of us feel this was, Estonia was used as a kind of propaganda stunt to give credibility to the euro, as opposed to looking at the consequences for Estonia itself, which has not very long had its own currency and its own economic independence. Thank you for that. Patricija pateicās par visiem, kas ieradušies, arī atraduši laiku, un tad runa ir par to, ka tās valstis, kas ir ieviesušas eiro, faktiski tiek spiestas tajā eirozonā iestāties, ka tiek Igaunija faktiski ir piespiest būtiski propagandas nolūkos tur iestāties, tad, lai nostiprinātu, teiksim, eirozonas reputāciju, tad faktiski visas tās valstis var apskaust un apskauž Dāņus un Zviedrus, kuriem bija tiesības lemt par šo jautājumu demokrātiski lemt referendumā. Un, mēs, protams, Latvijā, kā visā no sevis to saku, arī tomēr, maigi izskoties, varam cerēt uz to, ka, ja sabiedrība vēlēsies, tad ir cerības panākt, ka šis process būs
ja mums vajadzētu būt demokrātiskam. Tas nozīmē, ka, teiksim, līdzīgi kā Dāņi un Zviedri, faktiski mēs varētu gribēt, es domāju, ka arī liela sabiedrības grib faktiski šo jautājumu lemt referendumā, vai mēs vēlamies, teiksim, atdot savu nacionālo valūtu un galvā, ja mēs jebkurā gadījumā spēram šo soli, tad ir jāzina arī sekas, un lai, nu, teiksim, parādīt sabiedrību, sāk informēt vairāk par tām sekām, kādas ir paredzams. Mēs ar EUD tad atbalstu izdevām šo te grāmatu Eurozone Latvijas izvēle ar jautājumu zīmi, un tās saturs ir pieejams arī internetā jau 2 dienas. Mājaslapā par eiro, par Latviju. Tātad, un šodien mēs tātad, pēc kādu nelielu brīžu uzstāsies arī gan Zviedrijas, gan Dānijas pārstāvji, kur pastāstīs par situāciju savās valstīs un par tām referendumu kampaņām, kas tur notika, teiksim, kāda bija Briseles, teiksim, argumenti par, teiksim, eiro ieviešanu, kādā veidā cilvēki tika baidīti. Līdzīgi, kā tas notika Latvijā un notiks Latvijā, un jau ir sācis notikt faktiski, jā. Jo mēs jau redzam pirmos, teiksim, paziņojums, kad Lats var sabrukt 2 dienu laikā, ko Sandra Kalnieta izplatīja samērā nesen, jā. Un, principā, droši vien ir dabūt izdarījis jau principāls augstskolas, tas mācības spēks, kas bija arestēts par baumu izplatīšanu par Latvijas finanšu sistēmas stabilitāti. Ja viņš būtu pateicis, ka Lats var sabrukt 2 dienu laikā, es domāju, ka viņš jau sēdētu cietumā, bet Sandra Kalnieta cietumā nesēž, viņiem deputāti imunitāti, viņi var runāt, ko viņi grib, ja? Nu, šī gadījumā ir pilnīgs muļķības, ja? Un līdz ar to tā ir vienkārši parasti, teiksim, baidīšana un cilvēku manīšana, jo faktiski pašlaik ir pilnīgi skaidrs, ka, ja, teiksim, izdarīt to, ko piedāvā, tā skaitā arī Lamberts, tas nozīmē, ka, ja Latu atbrīvot no piesaists eiro, tad Latu kurs pret eiro paaugstinātos, un tie cilvēki, savukārt, kuriem ir kredīti eiro, viņi pat viņiem atdot būtu vieglāk, ja viņi saņem algu Latvos. Un pašlaik pat var redzēt arī maiņas punktos, kad eiro tiek pārdots, ne tikai pirts, bet arī pārdots zem Latvijas bankas oficiālā kursa, jau tagad Rīgas maiņas punktās, bet vienkārši ir zinām ierobežojumi, kur dēļ tas kurs nav nosakāms tik brīvi, teiksim, kā tas noteiktos, ja mēs būtu atsevišķi savu valodu no šīs grendējušās saites ar eiro. Pēc tam ir vēl viena nianses, ka pašlaik, piemēram, Lats, ko mēs paši šeit it kā nejūtam, Lats līdzīgi eiro, Latu kurs pret to zemi valūtām, kurās kurs eiro nav ieviesuši un kuriem ir stabils spēcīgs valodas, Latu kurs pazeminās. Ja? Un pašlaik Riga ir palikusi ļoti lēta priekš skandināvu turistiem. Ja? Viņi tiek braucījuši šeit tieši tāpēc, ka mājas kurs ir ārkārtīgi izdevīgs, kad, teiksim, tas nozīmē, ka Zviedru kronas kurs, Dāņu kronas kurs pret Latviju ir krietni pieaudzis, ņemot vērā to, ka mēs esam piesējuši savu valodu pie eiro, un līdz ar to mēs ejam mazliet, teiksim, mūsu pirtspēju. Ja mēs brauktu uz Skandināviju, būtu krietni zemāk, vai ja mēs brauktu uz Šveici, nekā, teiksim, ja mūsu valoda būtu brīva no šīs piesaistes eiro. Ja? Pašreizē brīdī pret Šveici, pret Skandināvijas zemi, teiksim, valūtām mūsu valodas kurs ir, maiņas kurs ir pazeminājies. It was a short introduction on what's going on and what is in the book and on the website. And I would like to then maybe to use a chance to ask Lars or Lave, we can decide who speaks first about Scandinavian experience. Maybe you? Yeah, I can do that. Lars is behind there. Yeah, I just take because I also had a few extra of these. Thanks. Lave bija šeit jau bija Lave Brochs, viņš ir politikas zinātnes maģistrs, arī viens no līdzautoriem šeit grāmatā. Un viņš ir Latvijā bijis arī 2003. gada referendumu kampaņas laikā. Mēs kopā uzstājāmies arī vietējos jau radiostacijos, toreiz brīdinājām par to, kas mūs sagaida pēc iestāšanās, un jāatzīmē, ka visi tie brīdinājumi atšķirībā no solījumiem, pieņemsim no solījumiem, kas tika izteikts toreiz, ka cenas nepieaugs, kaut arī cenas dubultojās. Savukārt visi mūsu brīdinājumi šodien jau ir kļuvuši par realitāti. Okay, floor is yours now. Yes, thank you so much. So great to be here in Latvia and nice to see so many people here. Priekš šeit būt un redzēt tik daudz cilvēku šeit. Yes, I'm going to speak about the euro problems and alternatives. Normunds, you had to tell me if I speak too much. So you can translate, yeah, please. The euro, first of all, the euro is built on a bad foundation. When you build a house, you have to look at the ground you're building the house on. And when we were talking about joining the euro, people were saying it's just in a coin with the queen on or the euro sign. It doesn't really matter. It's when you get the euro, you don't need to change money and you can compare prices. But the thing is, the euro is much more.
than just this. Tad faktiski sākumā, kad Danijā diskutēja par to, vai pievienoties eiro vai ne, cilvēki sākumā diskusija risinās tādā veidā, ka domāja, ka iespējams, ka tas ir kaut kā nav liela atšķirība, vai uz monētas ir karaliene, vai, teiksim, tur ir kaut kas cits, un tad nebūs jāmaina nauda, un jūs varēsiet salīdzināt cenas, bet īstenībā, teiksim, problēma ir tur, kad eiro kā tāds ir būvēts uz sliktiem pamatiem. Jo, ja jūs būvējat ēku, galā pirmā lieta ir jābūt spēcīgiem pamatiem, un eiro gadījumā tas tā nav. Yes, you have to look at how is it with the democracy, how is it economically, and how is it with the social aspects of the euro. And on all these areas, the euro is a very bad foundation. Un šis pamats priekš eiro šajās trīs jomās, kas ir redzams uz ekrāna, gan attiecībā saistībā ar demokrātiju, gan ar sociālo aspektu, gan ar ekonomisko situāciju, visur tas ir, šie pamati ir slikti. And when you take the democracy, there is no euro country which had a referendum about the euro. No one of them. So no population in the euro countries have ever said we want the euro. There are only two countries who had a referendum about the euro, and that is Denmark and Sweden. Ja mēs runājam par We voted demokrātiju, no. ja mēs runājam par demokrātiju, tad nav neviens eiro valsts, kur ir ieviesusi eiro, un kur iedzīvotājiem būtu bijusi iespēja izteikties, vai viņi grib šo valodu, vai viņi negrib. Ir tikai divas valstis, kurās ir bijuši referendumi, tās ir Dānija un Zviedrija, un visās šajās valstīs, abās divās, kurās notika referendumi, iedzīvotāji pateica, ka viņi negrib, un nebalsoja nē. Yes, when you look at the economy thing, the countries' economies are very different. And already from the beginning it was clear that it was difficult to build one common currency without having a fiscal policy. Ja mēs paskatāmies uz ekonomisko situāciju eiro valodas dalību valstīs, tad mēs redzam, ka šī situācija ir ļoti dažāda, un jau no paša sākuma bija skaidrs, ka nebūs iespējams ilgstoši uzturēt vienotu valodu bez vienotas fiskālās politikas. Yeah, and that, fiscal policy, it also means you will have common taxes, a common government, and it will turn more into like a state building. Un ir skaidrs, ka fiskālā politika nozīmē, ka jābūt tādā gadījumā kopējiem nodokļiem, faktiski arī kopējai valdībai, un tas viss pārvērš par tādu federālas, teiksim, valsts veidošanu, ja? Yeah. Then it's also, if you look at the economic, or it's also the social area, that the monetary union of EU has a very narrow focus, and they are focusing on price stability. And that is the only goal for the European Central Bank. That is price stability. If you compare with the American Central Bank, they actually have three goals. They look at price stability, employment, and growth. So in America, they actually have a more social approach, that they are thinking about employment. But in EU, they only focus on price stability. Mēs paskatāmies uz tiem uzdevumiem, kas ir izvirzīti Eiropas centrālajā bankā, mēs redzam, ka te ir tikai vienīgs uzdevums, tātad sakot cenu stabilitātei. Un ja mēs savukārt salīdzinām šo situāciju ar tiem trīs uzdevumiem, kas ir izvirzīti Amerikas centrālajā bankā, tad Federālo rezervu sistēmai, tad mēs redzam, ka viņiem ir trīs uzdevumi, gan šī cenu stabilitāte, gan tātad nodarbinātība valstī, gan arī ekonomiskā izaugsme. Tad faktiski mēs redzam, ka Amerikas sistēma ir pat vairāk sociāli orientēta nekā tā, ko mēs sastopam Eiropā. And of course, I didn't mention poverty, but of course that is not a goal to fight poverty either for the European Union. Es nepieminēju līdz šiem nabadzību, bet katrā ziņā nav arī tāda mērķa Eiropas centrālajā bankā cīnīties ar nabadzību Eiropas valstīs. So it's very different from the Scandinavian welfare model. Tas ir ļoti atšķirīgs no Skandināvijas labklājības modeļa. Then the current road to save the euro, actually, in my view, is risking to create economic chaos. Pašreizējais veids, kādā tiek glābts eiro, faktiski rada ļoti lielu risku, ka radīsies ekonomiskais haoss. And it can also end up turning Europeans against each other. Un tas var nonākt arī pie tā, ka eiropieši tiek burtiski sarīdīti savā starpā. They call the EU a peace project, but what's going on now is that people are making pictures of how are the Germans and how are the Greek, and people are even making, in demonstrations, burning German flags or things like that. So what we see is actually the beginning of this, where people are getting angry at other populations. Jo kaut arī publiski, teiksim, Eiropas Savienība sauc par mieru projektu, kas nodrošina mieru kontinentā. Mēs redzam, ka sāk zīmēt dažādas zīmēs par to, kādi ir grieķi un kādi ir, teiksim, vācieši, un notiek demonstrācijas, kurās tiek dedzināts Vācijas karogs. Un tas viss ir tikai pats sākums. We can change the... You already changed. Yeah, so a little bit about Denmark and Sweden, because as I said, we are the only countries which voted against about the euro, and we voted no.
Tad par Dāniju un Zviedriju, kā jūs teicat, mēs bijām vienīgās valstis, kas balsoja šajā sakarā, vai mēs vēlamies vai nevēlamies ieviest eiro, un nobalsojām, ka nevēlamies. Yeah, and it was not like it was a decision made up when we were drunk or when we didn't think about it. It was after a long, intensive debate. Un tas nebija lēmums, kas tika pieņemts kādā, teiksim, dzērumā vai, teiksim, par to īpaši nedomājot, bet tas lēmums, kas tika pieņemts pēc ilgstošām un ļoti pamatīgām debatēm, pēc diskusijas. And the turnouts in the referendums were really high. More than, in Denmark it was almost 90% of the population which voted. Un arī vēlētāju aktivitāte šajos referendumos bija ļoti augsta. Dānijā tie bija gandrīz 80%. More than 90, almost 90. It was more than 80, but almost 90. Bija gandrīz 90% aktivitāte, tātad vēlētāju aktivitāte balsojot šajos referendumos Skandinavijas valstīs, tā skaitā Dānijā bija 90 minūtiem. And during this debate, it was a lot of money on the yes side, but not as much on the no side. Un visu šādu diskusiju laikā, protams, daudz vairāk naudas bija tiem, kur reģitēja par pievienošanos Eirozonai, nekā tiem, kas reģitēja pret. And the yes side, when they were feeling they couldn't get people to support the euro, they started to threaten the population. Tad, kad tie, kas bija par iestāšanos Eirozonā, redzēja, ka viņi nevar pārliecināt cilvēkus pievienoties Eirozonai, viņi sāka cilvēku baidīt. So things like saying if we vote no to the euro, we will lose welfare every year 20 billions, we will lose 35,000 jobs, it will be more expensive to take loans, the rent for people living in flats will go up, 100 billion, the Danish stock markets will fall. It was like the prophecies of the doomsday. Tad sekoja tāda pilnīgi pastāvdienas pareģojumi, teiksim, no dažādiem optimistiskiem ekspertiem, kad mēs zaudēsim, tad Dānija zaudēs katru gadu labklājību apmēram par 20 miljārdiem, zaudēs 35,000 darba vietu, kredīti paliks dārgāki, dzīvokļu īres paaugstināsies, ja jūs nobalsosiet pret eiro, un Dānijas akciju biržu cenas kritīs par 100 miljārdiem, būs milzīgi zaudējumi un tā tālāk. Tas viss tika lietots kā arguments, ka jums jābalso par eiro, tajā referendumā. Yeah, and they told that we would be isolated in Europe and people would not invest in Denmark or trade with us. Tad tika paziņots, ka Dānija nonāks izolācijā un neviens ar Dāniju negribēs tirgoties un kādas investīcijas Dānijā nenotiks, ja nepievienosies Eirozonai. And so the debate was really, really intense. You can imagine that the sides were fighting very hard here. But the thing is that people voted no anyway after all this debate and after all these threats. Then people were listening to our arguments about welfare, democracy, and also that we didn't want EU to become a state building. Patiesi, teiksim, pat pēc visiem šiem draudiem cilvēki nobalsoja, ka viņi nevēlas eiro. Pēc tam tas notika arī uzklausot argumentus, Eiropa pretinieku argumentus par to, ka te ir runa gan par demokrātiju, gan par to, vai, teiksim, Dānija saglabās savu neatkarību, teiksim, vai arī tiks veidot federāla Eiropas valsts. Un tad te jānovērtē tas, ka vēlētāji nenobijās no šiem visiem manipulācijām, kas tika veikts. But it was actually not the only victory we had that we actually win against this massive yes campaign. The next victory was actually that all these threats, no one of them came true. Un uzvar bija ne tikai tas, ka Eiropa pretinieki uzvarēja šo referendumu, bet nākošā uzvara bija tas, ka neviens no šiem draudiem nepiepildījās. Tad visi šie minētie briesmu stāsti, tas viss, nekas no tā dzīvē nav realizējies, pilnībā neviens no viņiem. Already the day after the no, we could see the Danish currency getting stronger, the stocks going up. And there came big investments to Denmark, big medical firms invested in Denmark, and so on. So it was actually the total opposite thing happening. Un tas, kas notika patiesībā, bija pilnīgi pretējais, kad akciju cenas biržā pieauga, valūtas kurss paaugstinājās, tad valūtas vērtība paaugstinājās Dāņu kronas, un Dānijā tika veikts lielas investīcijas pēc šāda lēmuma pieņemšanas. And now 10 years after, we can actually see even more differences. We have now even a negative interest rate on some of the bonds, if you understand what that means. Redzam vēl dažas atšķirības, piemēram, par tā skaitā, piemēram, tas, pēc 10 gadiem mēs redzam, ka Dānijas ārējā parāda obligācijas, faktiski viņām ir maksā
negatīvs procents, teiksim, salīdzinot, pieņemsim ar Grieķiju, kur maksā 7% gadā, tad Dānijā šis procents ir mīnus faktiski, ja? Yeah. So Danish house owners now, when the loans will be changed at the year here, then at the end of the year, then they will get interest rates like 0.5% or something like that. Un māju īpašnieki zina, ka tad, kad tiks mainīts šie te hypothetical kredīts. It's the, if you have, yeah, it's, I don't know what it's called, the house loans. Loan to buy House. house, Yeah. Interest on the loan, is it? The interest on those loans, Yeah, they are down to, they're actually down to 0.36% and stuff like that. Un tur, teiksim, kredīts, ja par mājas pirkšanu, teiksim, šī likme ir mainās, un tā noteikti tiek noteikti katru gadu, un pašlaik šī likme, teiksim, ir gada likme 0,36%, teiksim, pat, ja ir nekustamā īpašuma kredīts hipotekārais, tātad, ja, kāds ir nopircis māju, tad viņš maksā kredītu procents 0,36 gadā. And one of the arguments from the yes side was we should join the euro to get a lower interest rate. But actually we got a lower interest rate by not joining the euro. Un tāpat kā Latvijā, viens no argumentiem bija, ka mums jāpievienojas eiro, lai mēs dabūtu mazāks procents, bet kā mēs redzējām praksē, tas notiek tā, ka tieši nepievienoties eiro mēs dabūjām, Dānija dabūja daudz mazāks šos kredītu procentu nekā būtu dabūjis pievienojoties. And the situation is that for the euro countries it actually went worse. Un situācija Eirozonas valstīs ir pasliktinājusies, kā mēs to regulāri dzirdam. All the EU countries are at the moment cutting down. Visas Eiropas Savienības valstis šajā laikā samazina izdevumus. And they are doing it at the same time. Un vienlaicīgi pie tam vēl. Only 3 EU countries are fulfilling the fiscal treaty's demands. Un tikai 3 Eirozonas valstis atbilst fiskālajos līgumos noteiktajām prasībām, kritērijiem. And that is Sweden, Finland and Luxembourg. Tā ir Zviedrija, Somija un Luksemburga. Yeah, and Sweden is not in the euro. Tas ir 3 Eiropas Savienības valsts atbilst tam, un pēc tam Somija un Zviedrija no šīm valstīm nosauktajām nav maz Eirozonā. And I don't know if you know about the fiscal treaty, but one of the demands is that countries are not allowed to have more than 60% debt of GDP. Viena no prasībām Maastrichts kritērijos ir Maastrichts kritērijos, ja? Yeah, but they are a little bit tightened actually. So they are even stronger than Maastricht in some areas. Fiskālais Not līgums about, pēc tam, jā, kurš ir vēl stingrāks prasības par Maastrichts šiem kritērijiem, un tātad tur ir viena no prasībām, ka parāds nedrīkst pārsniegt 60% no iekšzemes koprodukta. The fiscal treaty will enter into force the 1st of January 2013, so from New Year's Eve. Šis fiskālais līgums sasies spēkā no 1. janvāra nākamā gada. And if you can imagine that you have to have less than 60% debt, then countries like even Germany and France, they have more than 80% debt. Un pat tādām valstīm kā Francijai un Vācijai šis parāds ir, valsts parāds ir lielāks par 80%. Tur ir minēts 60% kā kritērijs. And France's debt is actually getting closer to 90% debt now. Un Francijas parāds patiesībā jau tuvojas 90%. So, but from 1st of January they will have to cut down. Un no 1. janvāra viņiem atbilstoši šim līgumam būs jāsamazina. And every year they shall get 5% less debt, and that's a lot of money if you have 90% of GDP in debt. Un ja jums 90% no iekšzemes koprodukta ir parāds, un katru gadu jums tas ir saskaņā šo līgumu jāsamazina par 5%, tad ir skaidrs, ka būs nepieciešami ļoti nopietni pasākumi. And if they don't do this, they can be taken to court. Un ja šis līgums netiek pildīts, tādā gadījumā šo valstu var izsūtīt tiesā. And they can get fines. Un valsts var saņemt sodu. So this is a new thing since the Maastricht, that actually now it's a system to bring them to court and to fine them if they don't follow the rules. Jo pašlaik tā ir jauna lieta, salīdzināt ar Maastrichts periodu, un, teiksim, pašlaik tas pārvērš šo par tādu, teiksim, sistēmu, kad, ja netiks ievērot noteikumi, tādā gadījumā seko tiesa un valsts tiek sodīta. But the problem here is that if you take all these bigger countries, France, Germany, Spain, Italy, they are very big economies, and all of them have huge debts. And Italy, of course, more than 100% of GDP. Spain has more than 80%, and France and Germany also more than 80%. And when all these big economies are cutting down at the same time, people will spend less money,
there will be less taxes, and there will be higher unemployment. Un ir skaidrs, ka šīs milzīgās ekonomikas tādas kā Vācija, nosauktā Francija, kā arī Itālija, kurai vairāk nekā 100% šis valsts parāds attiecībā pret iekšzemes koproduktu. Šīs visas valsts vienlaicīgi sāks veikt šos izdevumu samazināšanas pasākumus, tas nozīmēs augstāku bezdarbu un virkni ekonomisku problēmu. And the citizens in these countries with biggest problems, you know that they talk about we are helping Greece. Perhaps they talk about that here in Latvia too. People are saying we are helping Greece. Un pilsoņi tajās valstīs, kurās ir šīs parādās jau šīs ekonomiskās problēmas, ko ir izraisījuši šī pasākuma taupības, tā skaitā, saka, ka mēs palīdzam Grieķijai tagad. But not many euros are actually going to the Greek people. Bet ne jau liela daļa tās naudas patiesībā nonāk līdz Grieķijas cilvēkiem. The money is going to foreign banks, which borrowed money to Greece. Faktiski tā nauda tiek aizskaitīta ārvalstu bankām, kuras savā laikā ir aizdevušas naudu Grieķijai. So the Greek people, they get higher interest rates, they get more unemployment, they get higher taxes, and they get less welfare. Tas, ko saņem Grieķijas cilvēki, ir augstāki nodokļi, augstāks bezdarbs un mazāk labklājība. And this is not going to stop now. This is going to continue for 8 more years. Tas nebūtu netaisās tagad kaut kad apstāties, tas turpināsies vismaz 8 gadus. And then they will be on the level as Italy. Un tad, ja teiksim, Grieķi turpinās tādā veidā vēl 8 gadus, viņi nonāks Itālijas līmenī. So this kind of cure, which is help to the Greek people, will be very, very tough for the Greek population. Tagad, ja šī ekonomiskā stāvokļa labošanas pasākums, tās zāles, kas ir iedotas, ir ļoti smags priekš Grieķijas iedzīvotājiem. And the thing is that this is also the cure for other countries. Un tieši tāds pašs zāles ir paredzēts arī citām valstīm. So normal people will pay and the money will go to the banks. Tātad tas ir domāts, ka normāli cilvēki maksās un bankas saņems šo naudu. And if we look at the last 3 months, from April to June, where there is now record, the Greek GDP fell 6% in 3 months. 3 mēnešu laikā no aprīļa līdz jūnijam Grieķijas iekšzemes koprodukts nokrīt par 6%. And you know, when the Greek economy is shrinking, there will be less money for taxes. Un tātad ir skaidrs, ka ja šī ekonomiskā aktivitāte ekonomika samazinās, tad gadījumā nodokļu ienākumu būs mazāk Grieķijai. So it's also like a road which is going more and more down, because then they have to force people to pay more or cut down more to get the money to pay the bills. Lai samaksātu atkal kārtējos maksājumus, tas kā ārējā parāda maksājums, tad tas nozīmē, ka Grieķijas valdībai nāksies piespiest cilvēkus maksāt vairāk, paaugstināt nodokļus, un attiecīgi tas ir ceļš, kurš faktiski vedēs vairāk uz leju. Yeah, so it's quite a bad picture for Europe at the moment. It's as I see it, it doesn't look like there is a solution. And it's not only me who is saying this, even the Red Cross has said that there is big risk of social riot in many European countries. Un tas rada ļoti nopietnas arī sociālās spriedzes riskus, un tā skaitā ne tikai tas mēs to sakam vai Lave, bet arī Sarkanais krusts ir paziņojis, ka ir ļoti liels sociālā nemieru risks vairākās Eiropas valstīs. So the question is, how can we change this development? What can we do? Jautājums ir, ko mēs varam darīt šādā situācijā, vai mēs šo attīstību varam mainīt. And I would say that EU's suggestion is that we shall centralize more. Tātad tas, ko mums piedāvā Eiropas Savienība, ir lielāka centralizācija. You hear the German Chancellor Merkel saying she wants a fiscal union, she wants a bank union. Mēs dzirdām, ka Vācijas kanclere Merkel saka, ka viņa vēlas fiskālo savienību, viņa vēlas banku savienību. And then there is the ESM treaty, the European Stability Mechanism treaty. Ir arī Eiropas stabilitātes mehānismu līgums. I don't know if you have heard about it. Nezinu, vai jūs par to esat daudz dzirdējuši šeit. But this treaty will mean that countries like Estonia, they will have less than 0.2% influence. Šis līgums nozīmē, ka tādām valstīm, kā piemēram Igaunija, būs mazāk nekā 0,2% ietekmes šajā mehānismā. When the European Union demands money to cover the holes for the banks. Un Eiropas Savienība pieprasīt naudu, lai finansētu bankas un attiecīgi saskaņā šo līgumu, kur Latvija pie tam ir arī parakstījusi,
jau Saeima to ir apstiprinājusi. Tātad faktiski Eiropas Saeima pieprasīt naudu tad, kad uzskata par vajadzību. And in the ESM treaty, they can actually demand any amounts. So they can come tomorrow and demand 100 billion, and the next day 1,000 billion, and then the Estonians have 0.2% when they vote about it. Un, ja teiksim, tiek pieņem šo lēmumu, tad Igauniem ir šajā organizācijā balss tiesības, un viņiem pieder 0,2% balsu. Bet Eiropas Savienība var atnākt un pateikt dalību valstīm, ka mēs vēlamies no jums šodien 100 miljārdus, un atnākt nākošā dienā pateikt, ka tagad mums vajag 1000 miljārdus. Un tas ir atbilstoši šim līgumam, ko Latvija ir piekritusi un ratificējusi. And that is why 9 of 19 Supreme judges in Estonia now demand that there should be a referendum about the ESM treaty. Un tas ir iemesls, kāpēc Igaunijā no 19 augstākās tiesas tiesnešiem 9 tiesneši uzskata, ka par šo Eiropas stabilitātes mehānisma līgumu Igaunijā jānotiek referendumā. So the thing is that with this centralization we are losing democracy, and I think it's a very bad way to go forward. Un ar šo centralizāciju mēs zaudējam demokrātiju, un tas būtu ļoti slikts attīstības virziens. So instead of doing that, we should actually try to I've been way into that. Instead of doing that, we should try to go against this road. We should go against that there will be stereotyping of other nations. When we hear people saying, this is how the Germans are, this is how the Greek people are, some people would say, the reason Greek have a problem is that Greek people are lazy. Then we should say, no, this is actually not the reason. Tad faktiski mums būtu jāiestājas pret šādu attīstības virzienu, tajā skaitā tad, kad rodas šie tehniskie, izplatītie tehniskie aizspriedumi, ka vācieši ir tādi un grieķi ir tādi, un viss šīs problēmas ir tāpēc, ka Grieķijas cilvēki ir slinki, tad mums ir jāiestājas pret to un jāpaskaidro, ka tādas nav. It is the euro which is the problem. Tā ir eiro valūta, kas rada šo problēmu. And we must look for controlled ways for countries to leave the euro. Mums būtu jāatrod veidi, kādā vadāmā procesā valsts var izstāties no eiro zonas. And re-establish their national currencies. Un atgūt savas nacionālās valūtas. And we must work for economic help that reaches the citizens and not only the governments and banks. Un ir jāstrādā tāda palīdzības programmas, tāda veida programmas, kas grūtībās nonākušajām valstīm, kuras sasniedz pilsoņus, nevis kuras izmanto tikai valdības un bankas. And in general, we should actually also work for a better European cooperation. Un, protams, ka kopumā mums jādarbojas, lai sadarbība Eiropā būtu labāka. Yeah, a cooperation where people listen to the citizens. Tur, kur tiek uzklausīts pilsoņi un cilvēku teiksim, vēlmes, nevis šī teiksim, tāda višanējā sistēma. Thanks. That's it. Yes, Yes, absolutely. If there are questions, you are very welcome. Ja ir jautājumi, lūdzu, ja? I can't locate the third EU country that fulfills the Maastricht demands. There was Sweden, Finland and Luxembourg. Eurozone. No, there are not three Yeah, Eurozones, there are only two. EU members. Yeah, because the fiscal treaty, the funny thing is that it's only two countries which said no to the fiscal treaty, and that's Britain and Czechia. But Sweden and Denmark, we have joined the fiscal treaty. But we cannot be punished as the Euro countries can. They can only punish us if we don't make the law, but they cannot punish us if we don't follow the rules. But for the Euro countries, they can punish you. In Slovenia, they can give you a fine if Slovenia is not following. Tad atšķirība ir starp tām valstīm, kas ir iestājušās Eirozonā un kuras nav. Pēc šo līgumu ir tāda, ka tās, kuras ir Eirozonā, ir ievesušas valūtu, viņas var tikt sodītas, bet, teiksim, Dānija var darīt šajā gadījumā brīvāk, kā viņi paši vēlas. By the way, I saw recently some calculations how much Denmark would have been spent, would have spent if, for instance, helping Greece under current system, yeah, if Denmark had into the euro already. So I saw some. It was 300. We have already now transferred 40 billion, a guarantee of 40 billion Danish kroner. That is like 10 billion. No, it's like 4 billion lat. Pašlaik Dānija piedalās Eirozonas valstu glābšanas pasākumos ar garantijām 40 miljārdu kronu vai 4 miljārdu latu apmērā.
But if we were part of the euro, we would have been forced to guarantee 336 billion more Danish kroner. So that is like 33.6 billion lat. Un, ja Dānija būtu Eirozonas dalībvalsts, tad viņi būtu spiesti pašlaik jau bijuši garantēt grūtībās nonākušajām valstīm ieņēmumus, kas ir vēl par 36 ar kaut ko miljardiem latu lielāk. Tad faktiski kā 40 miljardu latu viņi būtu bijuši spiesti ieguldīt citu Eirozonas valstu glābšanā. Tā kā principā 4 ir ieguldīti miljardu latu, ja mēs pārētam latos, bet 36, vairāk nekā 36 miljardu latu Dānija ietaupījis, tāpēc, ka referendumā nobalsoja pret pievienošanos Eirozonai. And this amount is so big that we could buy 10 bridges to Sweden. Un šī atšķirība ir tik liela, ka mēs Dānijā varētu uzcelt vēl 10 tiltus pāri uz Zviedriju par šo naudu. Yeah, and you know, we have one bridge and it took us several hundred years to find out how to build that. Un tas prasīja vairākus 100 gadu, lai izdomātu, kā to tiltu uzbūvēt, un par šo, teiksim, naudu, kas ir ietaupīta nepievienoties eiro, varētu uzbūvēt vēl tāds 10. Yeah, so it's a lot of money. I don't know with the Latvian economy how 336 how big is So that? at the moment, Latvian state budget is around 5 billion lats. 5 billion Yeah. lat. Yeah, so it's many times bigger than the Tad, Latvian economy. We should guarantee. tad ja tas, ko Dānijai būtu bijis jāizmaksā, ir vairāk kārt lielāks par Latvijas gada budžetu. Teiksim, mūsu budžets ir apmēram, ja pareizi atceros, 5 miljardu latu, un tur plus mīnus nepilni 5, ja? Attiecīgi varam pareikināt, cik reizes, teiksim, Latvijas gada budžetu Dānija būtu jau dabūjusi ziedot, lai glābtu, teiksim, eiro valūtas stabilitāti, ja? And if then the euro would crack, the money would be lost and people would pay it, ordinary people like us here. Tas nozīmē, ja, teiksim, eirozona sabruks, tad šī nauda tiks zaudēta, un vienkāršiem cilvēkiem, kā mums šeit, būs tas viss jāsamaksā. Viss šīs te garantijas. Un Yes. konkrēt šajā grāmatā mēs I just mentioned what will be the numbers for Latvia and Estonia. Yeah. Jo pašlaik ir jau publiski zināms, ka Igaunijas, tās garantijas, kas būs jādod Igaunijai, teiksim, ieguldījumi šajā Eirozonas stabilitātes mehānismā, ir 2 miljardi eiro no Igaunijas. Un tā kā Latvijas ekonomika ir lielāka, tad tiek prognozēts, ka mūsu ieguldījums Eirozonas stabilitātes mehānismā mums būs jāiegulda 4 miljardi eiro. Un par to pašlaik gan centrālā banka, gan vispārējie, teiksim, kas ir pilnībā klusē, jo, protams, ka šī nauda ir skaidrs, ka nerunāt jau par to, ka tā nauda būtu ļoti labi ieguldama arī Latvijā. Ja mēs vispār viņu varētu ieguldīt, teiksim, jā, tad otrkārt ir skaidrs, ka mēs to, lai ieguldītu šo Eirozonas stabilitātes mehānismu, mēs šo naudu aizņemsimies un maksāsim par to arī parādu procentu, teiksim. Procentu likmi ir viegli aprēķinām, jo pašlaik mūsu ārējais parāds ir tuvu šai minētajai summai, viņš vienkārši tiks dubultots. Ja mēs pievienosimies Eirozonai, un tādā gadījumā, protams, dubultosies arī procentu maksājumi. Un, kā mēs zinām, pilnīgi oficiāli, teiksim, arī Latvijas banka tika paziņots, ka pagājušā gadā Latvija samaksājas par ārējā parādu procentiem 300 miljonus latu. Nu, tad optimistiski reikināt, pieņemot, ka procentu likmes nepieaug, teiksim, un problēmas nepalielinās, bet ir apmēram tagad. Tad mēs redzam, ka vēl 300 miljonu latu gadā mums būs jāmaksā vairāk nekā miljonus latu dienā tikai ārējā parāda procentos, lai izpildītu šīs prasības. Pie tam nosacījumi, ka saskaņā šo līgumu nenāks Eiropas Savienība, tas jau nepateiks, ka vajag vēl. Bet viņi to var izdarīt. Tas ir 9. punkts šā līguma, ka var prasīt tik, cik ir vajadzīgs. Tieši tā tur ir rakstīts. Yes. Are there more questions, perhaps? No, but then I would just end with one little thing, and that is these amounts, they are so big. So actually that might be difficult for us to understand. And Patricia could probably later also say something, but in Ireland, the Irish taxpayers took over all this debt from the banks. And for us who sits here, you know, we think about how to eat and buy clothes and stuff. But suddenly there come these enormous amounts, which it's like it's not real. It's simply so big, and that is what all this is about, that the amounts are so huge that I don't think many people can actually understand what it means for societies. Un, teiksim, šīs nosauktās naudas summas faktiski ir tik liels, ka lielākā daļa cilvēku, kur ikdienā domā par to, kā nopirkt apģērbu vai samaksāt rēķinus, vienkārši pat īstenībā nevar īsti pat apliekt, teiksim, cik milzīgas summas ir, par kādām ir runa, jā, un, teiksim, bija piemēram Īrijā, ka faktiski Īrijas nodokļu maksātāji pārņēma visus banku parādus un pašlaik arī tos maksā, ja? Un tas, kas mums tiek piedāvāts, ir tieši tas pats, kad mēs aizņemsimies, izsniegsim garantijas Eirozonai,
Nu, un pēc tam, ja kas, tad paši arī par viņiem maksāsim, ja? Un, ja mēs to gribam, teiksim, nu, tad par to mums tā kā varētu dot vismaz nobalsot referendumā. Ja? It's not that, well, if you want to or not want to do this, we should at least ask referendum on it, ja? Absolutely. Latvia should have a referendum, yeah. That Mums, would be the only protams, fair thing. kad ja kolēģis piekrīt, ka Latvijā, protams, ka vajadzētu demokrātiski referendumā par to arī balsot, ja? Okay. Thank you very much. Yeah, thanks.